Te ir miers, mums klājas labi. Esam pateicīgi, ka esam tieši šeit. Tā par iespēju gūt patvērumu Madonas nodaļa Audonā, teica Ukrainas civilie dzīvotāji. Nevarēju pat iedomāties, ka kādreiz nāksies tā aizbraukt no savas valsts, no mājām uz tik ilgu laiku. Tas ir neizsakāmi smagi, taču esot šeit, jūtam atbalstu un sajūta kļūsi daudz labāka. Esam ļoti priecīgi, ka esam tieši Ļaudonā. Te visi palīdz kā var, cienā bērnus ar našķiem, palīdz ar apģērbu, apaviem. Skolas direktors sarūpēja visu nepieciešamo, to starp datorus, lai bērni var turpināt mācības attālināti. Pat interneta ātrums tika palielināts. Šeit tiešām dzīvo dvēseliski cilvēki. Sveiki! Sveiki! Aiet! Aiet! Pie sevis esam uzņēmuši 16 cilvēkus no Dņepras pilsētas, un tur ir 10 U14 vecuma grupa basketbolisti, divi bērniņi bendārzā, viens ir pamatskolnieks 9-gadīgs un 3 pieaugušas sievietes, kuras ir atbraukušas līdzi un rūpējās. Nu, faktiski šeit viņi ir tā kā nometnē. Pirms mēs viņus uzņēmām, mēs jau nedēļu iepriekš ļoti aktīvi strādājām ar vietējo sabiedrību, informējot tādus prevencijas darbus par to, no kurienes viņi brauc, ko viņi ir pārdzīvojuši, ka viņi ir sēdējuši pagrabos. Stāstījām, skaidrojām par to, ko tas nozīmē, ka tas, kad ir jāsadzīvo, un ļoti daudz stāstījām par to, ka jāsaprot, ka šie cilvēki nebēg no nabadzības, bet bēg no kara. Ar šo tiek domāta reizēm pārprastā humanitārā palīdzība, kad tiek ziedotas nolietotas pašiem vairs nederīgas lietas. Tiesa Ļaudonā ar šo problēmu neesot, vietējie daloties ar ukraiņiem pašā labākajā, arī emocionālajā ziņā. Viss ir brīnišķīgi, neko vairāk nevajag. Ēdināšana lieliska, dzīvošanas apstākļi labi. Te ir patīkama atmosfēra, ka gribētos pat palikt šeit dzīvot. Daudzi no viņiem jau mācās latviešu valodu, primitīvās frāzes jau runā, tas vietējiem ļoti patīk. Vietējie bērni mācās krievu valodu, ko viņi daudzi nezina. Esam iepazinušies ar vietējiem jauniešiem, ir izveidojies labs kontakts. Mums katru dienu notiek treniņi. Kad ieraudzījām sporta zāli, visi bijām pārsteigti. Mums skolās tādas zāles nav. Mēs bijām vienkārši uz pauzes. Tāpat kā par Artūru, viņam ir ģimene, bērni un darbs. Viņš mums velta tik daudz laika. Visu mūžu esmu gribējis daudz bērnus un redz, kā tās domas kosmosā ir aizsūtītas un tagad man ir 16 bērni vēl klāt. Nu, tā es arī viņiem teicu šobrīd un tā viņi mani sauc par Latvijas tēti šeit. Es kā pagasta pārvaldes vadītājs esmu uzņēmies, jo es tiešām šeit visu ļoti labi zinu, pārzinu un man ir visvieglāk visu koordinēt un ļoti liela palīdzības sniedz arī biedrības Liograde meitenes un vēl daudz citi pa maziem mazumiņam kaut ko daudz palīdz. Kā uzsver Artūrs, ļoti svarīgi, lai viņi šeit spētu aizmirsties no piedzīvotā tur. Tādēļ ikdienā, cik vien varot, ļaudonieši izvairoties no sarunām par karu, skumjām un bailēm. Mēs mēģinām viņus tā kā integrēt šajā sabiedrībā. Viņi ir tādi paši sabiedrības locekļi, viņi ar vietējiem spēlē basketbolu, viņi trenējās. Dzīvo viņi pie mums skolēnu kopmītnēs. Ēdināšana notiek skolas apvienotajā ēdnīcā un sporta zāle arī ir turpat. Līdz tik uz tam arī ekskursijas, izbraukumi un filmu vakari, ko kopumā Artūrs saredz kā iegūmu arī mums pašiem. Viņi jau iedod arī tādu dvēselisko spēku mums pašiem, jo mēs sadodamies rokās, mēs palīdzam Ļaudonā, var redzēt, ka tiek pīti tīkli, tiek nestas mantas, tiek piedāvātas ekskursijas, tas saliedē arī mūsu sabiedrību un redzot to, ka mēs, paldies Dievam, varam būt tie, kuri varam kādam palīdzēt, nevis mums vajag palīdzību un līdz ar to mēs paši kļūstam labāki, kļūstam tuvāki kā sabiedrība kopā ar viņiem, tā kā paldies arī ukraiņiem, ka viņi mums uzticās. Kopumā Madonas novadā uz doto brīdi patvērumu raduši aptuveni 130 Ukrainas iedzīvotāji, no tiem vairāk nekā puse bērni. 110 no tiem ir izvietoti pašvaldības iestādēs, principā internātos, tajā skaitā Ļaudonā, šeit Madonā, Ozolos, Dzelzavā, Cesvainē, un pārī ir pie privāta personām viņu dzīves vietās. Bet tas, ko pašvaldība nodrošina, protams, ir šī dzīves vieta, dzīves telpa, ēdināšana, dokumentu kārtošana, jo ir jākārto gan vīzas, gan jāģenerē personas kodi. Šai procesā nenoliedzami liela loma ir Madonas noda sociālajiem dienestam. Esam jau visiem pirmreizēji izmaksājuši šos pabalstus, kas ir garantētā minimālā ienākuma pabalsts. Mūsu atbalsts ir iesaistīts arī saistībā par veselības jautājumiem. Ir sarunāts apmeklēt zobārstu un ir jau arī aizvest. Esam palīdzējuši ar humāno palīdzību pašiem
punktiem, kur mums atrodas šie Ukrainas civiliedzīvotāji, bērniem tiek aizvesti zīmuļi, krāsas, apģērbs. Līdztekus tam tiek nodrošināti dažādi pakalpojumi, piesaistīti dažādu jomu speciālisti un terapeiti. Protams, sarunas ar viņiem, uzklausam viņu stāstus, jo viņiem šobrīd ir svarīgi, kad ar viņiem runājās. Palīdzam par nodarbinātību stāstam, kur ir jāaiziet, kas jādara. Ar to mums ir arī ļoti liela sadarbība. Darba lauks mums ir ļoti liels un plašs. Kā dzīst medonieši, traģēdija Ukrainā ir apvienojusi arī pašu novada ļaudis, un to, kuri atbalstītu Putina režīmu, ir maz. Jau no kara pirmajām dienām ar pasākumu šeit sēdēt laukumā par atbalstu Ukrainai, pilnīgi skaidrs, ka mēs esam absolūti atbalstoši, un to es jūtu ikdienas ar vēlmi ziedot, palīdzēt, nākt talkā dažādos veidos, un saku pilnīgi visiem paldies, gan uzņēmējiem, gan biedrībām, pašvaldības darbiniekiem, privātu personām. Es domāju, ka šie cilvēki, kas ir mūsu novadā katru dienu, katru soli, jūt mūsu atbalstu. Un mēs tiešām varam izdarīt daudz un vēl izdarīsim daudz, tik cik būs mūsu spēkos. Būtiski, ka sarunā ar RTV noskaidrots tik arī jautājums, vai atbalsta pasākumos iesaistītie cilvēki saņem atalgojumu. Attiecībā uz biedrību darbu, tas principā, kā es redzu, brīvprātīgs pasākums, un tas ir tiešām sirds darbs, ko cilvēki ieliek. Attiecībā uz pašvaldības struktūrā strādājošiem ļoti daudz ir iesaistīti, gan ēdinātāji pavāri, gan pagastu vadītāji, gan šoferi, kas reāli brauc pakaļ. Viņiem noteikti mēs skatīsimies uz piemaksām par paveikto darbu, kas ir ārpus viņu tiešajiem pienākumiem. Tad tās noteikti viņu saņems, tur valsts kompensācija nebūs, bet pašvaldība pati varēs samaksāt šiem cilvēkiem par viņu sirds darbu. Jāpiebilst, ka vajadzības gadījumā pašvaldība ir gatava turpināt patvēruma meklētāju uzņemšanu. Sandra Zarņēvis, Sāzers, RTV.